Re, viss ēters ir te! Ziemassvētku laiks noteikti ir brīdis, kad nedaudz apstāties. Padomāt par to, kas bijis un par to, kas gaidāms turpmāk. Tāpat, protams, svarīgi šajā laikā ir nepazaudēt cieņu, iecietību un atbildību pret līdzcilvēkiem. Un par to visu mums uz sarunu ir pievienojies Rīgas Lutera draudzes mācītājs Linards Rozentāls. Labrīt! Labrīt! Es pieļauju, ka gada izskaņa arī jums ir tāds laiks, kad, nu, ja tā var teikt, pavilkt svītru tam, kas ir noticis, tam, kas ir piedzīvots, tas, kas ir darīts aizvadītajā gadā. Kā jūs teiktu, ko mūsu sabiedrībai vajadzētu paņemt līdzi no šī gada nākamajā, kas tad ir bijuši tie mūsu izaicinājumi, kas noderētu vai pieredze, kas noderētu nākamajā gadā? Es domāju, ka viena no tādām bildēm, kas mums arī šajā laikā var ļoti palīdzēt, tieši saistās ar Ziemassvētkiem un Kristus piedzimšanu. Un tā ir tā bilde, kur viss ir kopā. Tās bildes pie silītes, tur viss ir sapulcējušies, un man liekas, ka tas ir kaut kas, ko šis gads mums ir pilnīgi no jauna mācējis, un kaut kādā ziņā pilnīgi no jauna mums ir bijis jāapgūst, kā palikt kopā cilvēkiem, kuriem ir atšķirīgi viedokļi, citādi skatējumi, un tomēr tas viss paliek kopā uz vienas balts laps, un mēs rakstam kaut ko priekš nākotnes, un šis laiks arī, manuprāt, ir tāda milzīga nākotnes potenciāla, tikai tas potenciāls jau ir apslēpts. Mm-hmm. Skaidrs, ka šis arī ir brīdis, kad mēs varam vairāk atceramies par līdzcilvēkiem. Labdarība, protams, ieņem milzīgu lomu šajā svētku gaidīšanas laikā, bet kā jūs teiktu, kas ir tas, kā mēs varam šīs vērtības nepazaudēt arī tad, kad atsākas tas ikdienas skrējiens? Kas ir tas, kas var mums iemācīt viņas nepazaudēt? Es domāju, tikai mūsu pašu pieredze. Šis laiks arī mums liek mazliet būt vērīgākiem, ieskatīties tajā, kas mūsos veidojās. Kaut kas tāds, kas mums ir iepriekš pagājis garām, ka mēs esam pārskrējuši pāri. Un kaut kādā ziņā varbūt arī šis laiks, kurš ir daudz ko piebremzējis, ir atklājis kaut ko, kas ir mūsu iekšpusē dziļumā. Un ir ļoti svarīgi tam pievērst uzmanību. Mhm. Jā, jūs jau minējāt, ka tomēr ir jāsadzīvo un jādzīvo ar dažādiem viedokļiem, dažādiem cilvēkiem kopā. Nu, dzīvojot pandēmijas apstākļos, arī dažādos ierobežojumos, arvien biežāk varam redzēt, ka sabiedrība tā, nu, es gribētu teikt, izteiktāk sadalās divās frontēs. Par pret, par jebko, ne tikai par ierobežojumu, ne tikai par to, kas izdarīts, kas jādara. Jautājums ir, vai viena puse saprot otru, un kā tad labāk tuvināt, lai šī sašķeltība tomēr mazinātos sabiedrībā? Tas tiešām tā ir, kad ir kaut kāda vaika, kur šī sašķeltība ir jūtama mazāk, un ir kaut kāda vaika, un tas ir mūsu vaiks, kur šī sašķeltība un šī fragmentācija ir daudz spēcīgāk izjūtama. Un, protams, ka dažkārt ir grūti sarunāties, dažkārt ir grūti saprast, bet man liekas, ka ir būtiski arī saprast, ka ir kaut kas vairāk nekā tikai viss, kas ir, vairāk nekā tikai mūsu viedokļi un mūsu domas. Un tas lielais jautājums ir, kā varbūt nepalikt tikai tajās savās orbītās, un tam man atkal nāk prātā tas Ziemassvētku stāsts, kur arī Jāzebs un Marija un Eņģeļi un Gani un Gudrie, viņi visi varēja palikt savās orbītās un nesatikties, un kaut kā jau tā dzīve būtu tālāk gājusi. Bet tas, ka viņi satikās, un atkal tā ir tā bilde, tas ir tas lielais mūsu stāsts. Mēs varam no tās smelt tādu iedrošinājumu un iedvesmu un spēku, arī mums tas ir iespējams. Un droši vien tikai tā, ka mēs pieņemam, ka visiem ir taisnība, bet katram daļēji. Tas man šķiet tāds ļoti svarīgs punkts, kā mēs varam iet uz priekšu. Starp citu, jā, jums kā mācītājiem, cik daudz pašam nācās aizvadītajā gadā vai pat nu jau divos gados par šīm lietām runāt ar cilvēkiem, ar ticīgajiem, skaidrot, saprast, palīdzēt, tuvināties? Cik lielu lomu tas ieņēma jūsu darbā? Nu, mēs esam tā pati sabiedrības daļa, kā vispārējie, un tas nozīmē, ka neapšaubām no pirmās dienas, kad vispār sākās pandēmija, kad bija jādomā par šīm lietām, bija jāmaina savu ikdienu. Tas ir pagājis tikai ar šiem jautājumiem lielā mērā, mēģinot saprast to, kā mēs varam doties uz priekšu, un arī kaut kādā ziņā daudz riskējot un esot drosmīgiem un uzticoties, jo Ir jau tas arī viens no evaņģēlijām, tas stāsts par sējēju, kurš sēja, un viņš jau nekad nezina, kur tā sēku kritīs un kas tur izaugs. Tev ir vienkārši bieži vien jāriskē un jāuzticās. Un es domāju, tā uzticēšanās arī ir viens atsvaigas vārds kaut kādā mūsu savstarpējām attiecībām arī priekš nākotnes. Ja tā uzticēšanās būs, ka ir iespējams palikt kopā, ka ir iespējams būt kopā arī tad, kad šīs pretrunas paliek neatrisināts un nenovienādotas, tad mums ir liela nākotne. Kāpēc ne?
Kā jūs raugāties uz to nākotni, nu, piemēram, tuvāko nākotni, protams, nākamo gadu? Kas ir tie izaicinājumi, kas paliks, kas saglabāsies, kas varbūt no jauna radīsies, nu, tādā kopskatā vērojot? To ir ļoti grūti pateikt. Tā nākotne nav pārāk paredzama, un tas jau ir bijis ar iepriekš, ka tu kaut ko mēģini paredzēt un domāt, ka būs tā, bet ir pavisam savādāk. Bet tajā pat laikā ir skaidrs tas, ka tas, kas šajā pusotra gadu laikā ir atklājies kā kaut kas labs, kaut kas tāds, kas kur ir tā sajūta, to vajadzētu turpināt. Šo te stīdziņu vajadzētu tā kā pavilkt vēl tālāk uz priekšu. Un vienkārši pie tā ir jāķerās un jāturpina tas labais, ko mēs esam šajā pusotrā gadā atraduši. Un, protams, arī nu, ar kritisku acu jāizvērtē arī tas tumšais un krāsvainais, kas arī ir uznācis uz skatu šajā laikā. Kur jūs ieteiktu šajā brīdī, šajā laikā, arī ar skatu nākotnē cilvēkiem smelties to enerģiju, to spēku un kāds būtu arī jūsu vēlējums visiem mums? Es domāju, ka viens avots noteikti ir domāt par to, ka mēs esam un viss tā mūsu realitāte un viss mūsu dzīve nav vēl viss, kas ir. Un ka tu apzinies sev kādās lielākās rokās, kādā lielākā mērogā esot, un pie tam tādās rokās, kas tev veido, tad arī mazliet relativizējās tā mūsu ikdiena, tas, ko mēs varam vai nevaram. Un tāpēc mans vēlējums ir domāt par to, ka ar mums kopā ir kaut kas lielāks nekā mēs paši. Un tam mēs dodam šo vārdu Dievs un Kristus. Un tad mēs varam saprast, ka mēs varam arī mazliet ar tādu lielāku cerību, ar tādu lielāku mieru arī dzīvot uz priekšu un iziet cauri visiem tiem izaicinājumiem, kas mums nāk priekšā. Nu, ko cerību, mieru mēs noteikti vēlam arī jums. Un lai skaists svētku laiks un lai tiešām izdevies arī jaunais gads. Paldies! Jā. Sirsnīgs paldies par šī rīta sarunu. Paldies. Pa jums labdien. Paldies. Šorīt uz sarunu mums pievienojās Rīgas Lutera draudzes mācītājs Linda.